es nezinu, vai arhitekts apzināti, nu, drīzāk ainava arhitekts apzināti vai neapzināti, to ir izdarījis, kad viņš ir panācis šo te visu to slīpumu dabīgo un granīts un dalījis tas segums un margas tik pieejams. Es pieļauju to, ka šeit tad arī nejaušība ir vislabākais rezultāts un šeit ir ļoti labi sanācis. Mūsdienās tendence ir, jā, būvēt skateparkus savādāk nekā to darīja 90. Gados vai līdz šim. Mūsdienās jaunākie skateparki tiek tapti tādā veidā, kā šis parciņš Nacionālās bibliotēkas pakājai. Ar perfektām maliņām, perfektām trubām, labu segumu un viss. Tas ir tas, kas ir modernais skateparks. Tikko noņēma žogu stāvi, viņi sāk jau apgūt uzreiz. Kā tas notika faktiski jau nākošajā dienā, kā bija iespējams. Un tas tiešām mazliet viņi pārsteidza, ka šī vieta izrādījās tik ļoti interesanta. Un bija skateri bija klāt, tas bija mazliet negaidīti. Nu, nav iespējams vairs teiksim, jauniešus kaut kādā veidā sazonēt vai ielikt kaut kādās konkrētos limitos. Pilnīgi skaidrs, ka, nu, kad jaunieši mainās un arī pilsētu videi un pilsētas kultūrai ir tā kā jāpielāgojas. Jo gal galā brīva pieeja sevis izvēlētam sportam ir, manuprāt, tikpat pašsaprotami, cik velo celiņi pilsētas centrā un tam ir jābūt. Jo mēs arī esam daļa no sabiedrības un tā pilsēta tiek veidota arī, lai mums tur ir ko darīt. Pieliek to jauno funkciju, ko arhitekts nekad dzīvē nav domājis, ka viņš to apmalīt ieliks vai margu, ka te braukāsies un cilvēks tā kā sportos ar viņu un izmantos to daudz citādāk. Šeit cilvēki nāk un liek šo jauno funkciju klāt. Tas ir fantastiski. Es pilsētu redzu kā milzīgu spēlaukumu sev. Margas man nav kur pieturēties, pa margām mēdzu vairāk šļūk lejā. Pēdējo pāris desmit gadu tendence ir tieši tas, kad mēģināt integrēt iekšā tos jauniešus ar visu sportu sabiedrības telpā. Lai sabiedrībai laust uzskatu, tas nenotiks ar kaut kādu veidu tur sacensībām. Vispār jau tam ir jānotiek, te jākļūst par ikdienu. Tikai tad, ja saprot viens otru tur paudzes vai dažādi interešu cilvēki redz, ko otrs dara, tikai tad var saprast viens otru. Arhitekts nemaz neiedomājās, ka mazs bērns slīdot papmalīt, kādā brīdī būs laimīgākais cilvēks pasaulē. Biblioteka varētu sevi integrēt visu kaut ko, tostarp arī aktivitātes, sporta aktivitātes, kas principā sasaucās ar to, ka, lai tu uztvērti informāciju, kur bieži vien ir nodarbināta tikai viena smadziņa puslode, kas diezgan ātri sagurst. Mēs šobrīd atrodamies tādos bioloģiskos ķermeņos, nu, ka mums tā kapacitāte, cik mēs varam uzņemt vienā laika sprīdī, viņa ir ierobežota. Un tāpēc vajag pārslēgties kaut kā cita darbība. Un sports, fiziska darbība tam ļoti labi noder. Ledus ir iekustināts, un cilvēki ir sapratuši, ka liela daļa no mums grib, lai kaut kas tāds top vēl vairāk. Un tas viss var būt ne tikai skateparks, tas var būt daudz, kas vairāk var apvienot visu kaut ko. Ir daudz jauna sporta. Mums ir jādomā par to, kā šī te ēka un šī vieta, kā viņi spēja papildināt visu pārējo pilsētu. Un kāds ir šīs ēkas potenciāls? Izmantosim pilnu potenciālu, bibliotēkas potenciālu.